Re, viss ēters ir te! Labrīt! Ciklons, kas nosaka laiku apstākļus pie mums, jau daudz vietu ir atnesis ilgstošu lietu un nokrišņu zonu turpinās virzieties pāri visai valstīm. Līdz ar to šodien spēkā vairāki brīdinājumi gan par lietu, gan arī vēju. Laiks būs lielākoties ar apmākušām debesīm, mazāk mākoņu būs valsts rietumos un tātad daudz vietu ir gaidāmas lietus. Pastiprināsies arī vējš un vēja brāzmas sasniegs 15 līdz 18 metrus sekundē, bet stiprākas tās būs piekrastē. Tur tās var sasniegt pa 22 metrus sekundē. Bet lai arī būs mākoņains un lietains, gaisa temperatūra sasniegs plus 18 plus 23 grādus. Arī Rīgā diena būs pelēcīga un drūma, gaisa temperatūra šobrīd no rīta arī ir ap plus 19 grādiem, bet dienā gaisa iesils 1 līdz plus 20 plus 21 grādam. Tā kā ciklona darbība turpinās laikapstākļus noteikti arī tālākajās dienās, arī tās būs lietainas un mākoņainas, tāpat iespējami arī pērkona negaisa. Gaisa temperatūra naktīs būs ap plus 10 plus 19 grādiem, bet dienās gaisa iesils līdz plus 18 plus 22 grādiem. Un šī brīža prognozes liecina, ka arī darba nedēļas izskaņa un brīvdienas varētu būt visai lietainas. Tomēr tā kā tas ir tālu, prognozes vēl var pamainīties. Un vēl pavisam īsi par to, kāda ir ūdens temperatūra Latvijas ūdenstilpēs. Upēs un ezeros ūdens temperatūras svārstās no plus 17 līdz 23 grādiem. Vidzemes upēs ūdens vietām ir nedaudz dzestrāks. Vidzemes upēs ūdens temperatūra ir ap plus 11 plus 23 grādiem. Savukārt Baltijas jūrā ūdens temperatūras svārstās no plus 17 līdz 23 grādiem.